Es savā telefonā esmu lejupielādējusi nepieciešamo aplikāciju, lai dotos slēpņot. Man kā jaunai lietotājai sākotnēji nav pieejami visi slēpņi, bet tuvākais ir tepat. Dosimies to meklēt un kamēr tas notiek, pastāstīsim jums, kas ir slēpņošana. Pasaulē ir vairāk nekā 3 miljoni slēpņu. Latvijā 5 tūkstošiem, bet to skaits ir mainīgs. Arī Talsos tapuši vairāki jauni. Tos sagatavoja divi franču brīvprātīgie sadarbībā ar Talsu novada Turisma un informācijas centru. Katrs slēpnis ir kā piedzīvojums. Atrodot brīvprātīgo radītos, ir iespēja izlasīt leģendu par Nāroni. Mēs sadalījām leģendu 7 daļās. Sanāk, ka jums ir jāaiztaigā vairākas vietas Talsos, lai izlasītu visu leģendu par Nāroni. Kastītēs ir ilustrācijas vai kādi objekti, kas ir saistīti ar šo leģendu. Tur arī ir pildspalva un piezīmību lociņš, kur ierakstīt, ka esi apmeklējis šo slēpni. Brīvprātīgais Talsos dzīvo nepilnu gadu, bet izvietojot slēpņus, atzīst, ka ir vietas, par kurām uzzina pirmo reizi. Arī Kārlis Pētersons slēpņojot ir atklājis, ka pat viņa dzīves vietas tumā ir tādi objekti, par kuriem nekad nav zinājis. Pats pirmais slēpnis bija tāds, kas likās, kā es par to vietu nezināju, kas bija 9 km no mājām, no Stendes, Valgales, upītes, ūdenskritums. Un tas ir netālu no Veģa tilta, mēs tur bērnībā braucām peldēt un vasaras daudz pavadījām, un tas ūdenskritums ir aptuveni 300 metrus no šīs te peldes, un mēs par to nezinājām, līdz es nebija sācis slēpņot. You can try to do tourism and learn things by hiking. I think it's just grand. Tu vari nodarboties ar turismu un mācīties dodoties pārgājienos. Tas ir tik vareni. Pārgājienu maršruti parasti ir iezīmēti, bet slēpņošana novada turistu no iestaigātās takas un atklāja daudz ko jaunu. Kārlis Pētersons ar slēpņošanu nodarbojas vairākus gadus. Ja kaut kur dodas, tad vienmēr apskatā aplikāciju vai tūmā ir kāds slēpnis. Arī slēpņi ir dažādi. Citus var vienkārši atrast, bet citi prasa priekšdarbus. Pie viena slēpņa atrašanas Kārlis strādājas teju gadu, pie citiem vairākus mēnešus, līdz izdevies atvērt. Ir slēpņi, kas prasa fizisku piepūli, citi – specifiskas zināšanas, pat programmēšanu. Jāspiež maksimāli ātri tās pogas, jāsaspiež. Tur ir jāuspiež tā, kas iedegās. Kas iedegās, jā. Nedaudz ārpus Talsiem ir slēpnis, kas atrodas 27 metru augstumā, kur vajag speciāli alpīnismas piedarums, lai tiktu viņam klāt. Tas varētu būt tās ļoti labs izaicinājums, ko gribētos. Vai sanāks? Iespējams, varbūt, kad ir uzradīsies kāda dombiedra, kas piedāvās un to izdarīt. Bijis klāt? Pie šīta koka skatījies, saskatījis, pat fiziski redz, ka viņš tur ir, bet klāt netiet. Ir vieglāk atrodami, ir sarežģītāk atrodami, ir jāveic visādi uzdevumi, lai atrastu to slēpni. Tas viss aizrauj. Andris slēpņo kopā ar ģimeni un Talsos ieradušies no Jelgavas. Slēpņošana ir veids, kā viņi apceļo Latviju un izpēta arī citas valstis. Kā saka Andris, slēpņotājs nevarot iztikt bez velosipēda, jo nereti ar mašīnu punktiem klāt nevar tikt. Ja gribas ceļot un nezin, kur aizbraukt, jā, tad vienkārši vajadzētu lietot šo lietotni, jā, un tad jau viss aizies. Tā kā azarts. Azarts, jā. Tie, kuri piereģistrējušies aplikācijā un aktīvi to izmanto, var izveidot savus slēpņus vietās, kurās to vēl nav. Ja viņš izdomā, ka viņam šīta vieta ar kaut ko asociējās, varbūt šeit vietā ir kāds stāsts apakšā, ko vairums cilvēku nezin, ir iespēja izvietot šajā vietā slēpni, pierakstīt aprakstu un parādīt cilvēkiem šo te vietu. Tu esi to darīsi? Pagaidām ne, bet man ir ideja, man ir plāns, es gribētu, jā, bet tas vēl tādā tapšanas stadijā. Savu pirmo slēpni es esmu atradusi, pieregistrēšu to aplikācijā un došos tālāk piedzīvojumos, un arī jums ir iespēja šo slēpni sameklēt. Baiba Denberga, Tereza Matisone, TV9 Pakalni.